Re, viss ēters ir te! Vērtīgākais, ko paņemt līdzi no kara skartās dzimtenes bēgļu gaitās, ukrainim Danīlam Kiktjovam bija viņa darba instrumenti. Danīls ir frizieris un tagad kopā ar ģimeni patvērumu redz Kuldīgā. Un tas izrādījās tālredzīgi. Pašlaik viņš strādā divās pilsētas frizētavās. Danīls atzīst, ka jau saradis ar Kuldīgas mieru, taču cer, ka drīz varēs doties atpakaļ uz dzimteni. Danīlam ir 21 gads, viņš bija apguvis friziera profesiju, mācījies arī specializētajā vīriešu frizētavā pie meistara un pusgadu jau bija sācis strādāt patstāvīgi, kad Ukrainā iebruka Krievija. Viņa pilsēta, Harkivas apgabalā esošā Balaklija, tika okupēta. Danīls saka, pēc okupācijas dzīve krasi pasliktinājās. Nebija ūdens, gaismas, pilsētā esot bijuši daudz Krievijas atbalstītāju, kas par Ukrainai lojālajiem rakstījuši sūdzības, cilvēki ņemti gūstā, sisti. No mājām viņi izgājuši tikai pēc pārtikas, bet vasaras sākumā pilsētā palicis pavisam bīstami. Bija risks, ka tevi varēja savākt. Bija arī spēcīgas apšaudes, pat ne no mūsējo puses. Vienkārši krievi, kas okupēja mūsu pilsētu, varēja aizbraukt uz jebkuru pilsētas punktu un apšaudīt pilsētas centru. Paņēmu līdzi savus darba instrumentus. Tas man bija pats vērtīgākais. Frizieris bija mans sapnis. Paņēmu to, kas varētu būt nepieciešams. Danīls atzīst, nebija konkrēta mērķa, uz kuru valsti bēgt. Pēc ilga, nogurdinoša un no Krievijas puses pazemojumiem pilna ceļa, viņš ar saviem vecākiem un draudzeni nokļuva Latvijā. Rīgā viņam ieteica braukt uz Kuldīgu. Danīls priecājas, ka ātri izdevies dabūt darbu profesijā. Šobrīd viņš strādā divās frizētavās, vienā kā pašnodarbinātais, otrā kā darbiņēmējs. Klientu loks pamazām augot, pamazām apgūst arī latviešu valodu. Tagad, kamēr klientu nav daudz, es cenšos strādāt katru dienu. Nevaru vēl atļauties strādāt ik pēc dienas vai kā tam līdzīgi. Man arī ir garlaicīgi mājās, man pietiek ar pusi dienas. Es baidos no brīvdienām, jo nav ko darīt. Es atbalstu arī visu tos bēgļus, ukraiņu, cietušu. No šīs lielās nelājumas mums bija arī ukraiņa meitene, kura šeit pabūvu, dzīvoja, strādāja un atgriezās. Danīls ir ļoti profesionāli sagatavots frizieris. Viņš strādā ļoti atbildīgi. Pēc valsts ieņēmuma dienas datiem šobrīd Latvijā darba tiesiskās attiecībās ir 7040 Ukrainas civiliedzīvotāju. Izplatītākās profesijas ir palīgstrādnieks, pārdevējs, apkopējs, cehastrādnieks, pavārs, virtuves darbinieks, viesnīcas istabens, arī viesmīls un būvstrādnieks. Aptuveni 230 Ukrainas civiliedzīvotāju ir pašnodarbināti. Teju pusi no viņiem sniedz frizieru un skaistumkopšanas pakalpojumus. Statistikas dati gan mainās teju ikdienu, jo cilvēki izvēlas doties atpakaļ. Arī Danīls saka, viņa pilsēta ir atbrīvota un gribētos atgriezties. Latvija šobrīd gatavojas svētkiem un šo gaisotni viņš jau ir pamanījis. Esmu jau te dzīvojis kādu laiku. Svētki ir sajūtami, arī pasvinēsim. Ukraiņiem būs sajies, mēs arī iesim paskatīties, pastaigāties, paskatīsimies, kā tas notiek šeit. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.